Re! Viss ēters ir te! Eiropas Savienības līderiem, kas šo pēcpusdienu ieradušies Briselē, būs jālemj vai piešķirt Britiem Brexit pagarinājumu. Līdz Brexit atlikuši vēl tikai 8 dienas, un Britu premjerministra Terēza Meja vēlas 3 mēnešu pagarinājumu. Esam sazinājušies ar mūsu korespondentu Briselē, Ilzi Nang, kur pašlaik atrodas Eiropadomē. Ilze, labvakar, kāds ir valstu vadītāju noskaņojums Eiropadomē, vai Briti dabūs lūgto šo Brexit pagarinājumu? Labvakar, Sandra! Labvakar, skatītāji! Valstu vadītāji te ir tikko ieradušies, un noskaņojums, jāteic, ir visai atšķirīgs. Piemēram, īri ir noskaņoti dot jebkādu pagarinājumu, kādu vien Briti vēlēsies, bet savukārt Francija ir skeptiskāk, uzdodot jautājumu tieši kādam nolūkam šis pagarinājums tiks izmantots. Taču visticamāk, ka Terēzai Mejai, kura arī te ir ieradusies, izdosies pārliecināt pārējos dalībvalstu līderus piekrist īsam Brexit pagarinājumam, apsolot, ka tad nākamnedēļ gan Britu parlaments balsos par vienošanos jau trešo reizi, un šoreiz gan to apstiprinās. Bet līderiem vēl šovakar ir jāvienojas, vai tad pagarinājums būs līdz 30. jūnijam, kā to vēl smēja, vai tikai, piemēram, līdz 22. maijam pirms notiek Eiroparlamenta vēlēšanas. Un šo jautājumu arī uzdevu Latvijas premjeram Krišānim Kariņam, kuram, starp citu, šī ir pirmā Eiropadome, un lūk, ko viņš atbildēja. Lūdzu video. Pirmā doma būtu drīzāk, ka līdz maija, nu, beigām, tātad līdz Eiropas parlamenta vēlēšanām, jo citādi jau iestājās tad juridiskais kāzus, ka ja viņi velk pāri Eiropas parlamenta vēlēšanām, pēc likuma viņiem ir arī pašiem jārīko šīs vēlēšanas, ka šajā gaisotnē ļoti grūti iedomājums. Bet tas galvenais ir saprast, vai viņi ir vai nav gatavi izstāties ar vienošanās, kas ir panākta 2 gadu laikā, vai viņiem ir kas cits pēkšņi būs padomā. Un tā grūtība ir, ka viņi paši nav to varējuši līdz šai dienai skaidri formulēt, bet mums laikam paliek tikai 8 dienas līdz tam, ka varētu būt vienkārši cietais Brexits, un tad faktiski visas puses būtu diezgan nelaimīgas. Taču lielais nezināmais ir, kas notiek tad, ja nākamās nedēļas sākumā Britu parlaments tomēr trešo reizi pasaka nē Brexit vienošanās tekstam. Vai tad 29. martā notiek nekontrolēts Brexit, vai arī Meja lūdz Brexit pagarinājumu līdz pat 2 gadiem, un tad jautājums, ko sola darīt tajā laikā. Tāpēc pilnībā, protams, nav izslēgta iespēja, ka valstu līderi Brexit dēļ uz Briseli būs spiesti braukt atkal nākamnedēļ. Un, starp citu, Sandra, vēl viena interesanta nianse. Lielbritānijā šobrīd internetā tiek vākti pāraksti, lai Britu parlamentam liktu debatēt par Brexit apturēšanu. Un ir nepieciešami 100 000 pārakstu, bet savākts jau vairāk nekā 1 000 000 pārakstu. Par parlamenta interneta vietni, kur tas tiek darīts uz laiku, izgāja tāpēc no ierindas. Bet mēs par šo atkal runāsim, stāstīsim panorāmā. Sandra? Paldies pašlaik par šo informāciju un sazināsimies panorāmas laikā.